Re, viss ēters ir te! Situācija ir kritiska. Tā raksturojot vēža ārstēšanu Latvijā norāda pacientu atbalsta biedrības. Slimnieki joprojām nevar saņemt vienlīdz kvalitatīvu ārstēšanu visā Latvijā, turklāt pakalpojumu kvalitāte netiek uzraudzīta. Arī medikamenti nav pieejami visiem, un tā sauktais onko plāns nav pilnībā apmaksāts. Lai norādītu uz problēmām, ar ko saskaras vēža pacienti, viņi šodien bija devušies uz Saeimu. Turpina Zanda Ozola balode. Šis akrobāts neatkarības laukumā tieši blakus Saeimas namam ir simbolisks vēža pacients. Viņš balansē, nezinot, vai kritīs, bet ja kritīs, nezina, vai spēs piecelties. Ar šādu uzvedumu Latvijas onkoloģijas slimnieku atbalsta organizācijas šodien pirms sēdes sākuma sagaidīja Saeimas deputātus. Sajūtas, kas līdzīgas akrobāta priekšnesumam, raksturo arī vēža pacienti Agnese Apse. Kad tu sāc ārstēties un kad tevi sāk diagnosticēt, būt drošam, tas ir ļoti grūti. Būtībā tu esi ļoti nedrošs, vai tu izārstēsies vai neizārstēsies, vai tev būs valsts kompensējumā zāles, vai viņas man palīdzēs, vai tieši tā zāles, vai man būs jādomā. Kā man ātrāk izmeklējums dabūt. Pacientu atbalsta biedrības aptaujājot vēža pacientus secinājušas, ka vairums pacientu joprojām saskars ar efektīvu zāļu trūkumu, ar rindām uz izmeklējumiem un konsultācijām. Joprojām vairāk nekā pusē pacientu trūcis informācijas par slimību un tās ārstēšanas norisi. Vairāk nekā pusē bijusi vāja komunikācija ar ārstu un tikpat daudziem nepilnvērtīga komunikācija ar ārstniecības iestādi. Diemžēl, laikam nebūs par skaļu teikt, ka ir kritiska tā situācija, jo mēs ar vien saņemam šos te stāstus no pacientiem, kuri ir pazūda, teiksim, sistēmā. Cilvēki mirst, cilvēki aiziet. Bieži vien nevis tāpēc, ka viņiem ir smagas diagnozes, bet tāpēc, ka viņi nav saņēmuši laicīgu ārstēšanos, tāpēc, ka viņi nav saņēmuši atbilstošu ārstēšanos. Tādēļ es teiktu, ka situācija ir diezgan kritiska. Tāpēc uzrunājot jaunās Saeimas deputātus, pacientu organizācijas norāda, ka no jaunā Saeimas sasaukuma gaida finansējuma piešķiršanu valdības apstiprinātajam onkoplānam. Pacienti lūdz atbalstu ieviest vienotas kvalitātes prasības vēža ārstēšanai Latvijā, Eiropas mērogā, kā arī vienotu datu bāzi jeb vēža reģistru. Tas, ko mēs gribētu, lai katram eiro, kas no valsts kabatas tiek maksāts par pakalpojumiem, nāk līdzi kvalitātes prasību pak. Un pēdējā lieta ir dati. Mums ir jāsāk augstā līmenī vākt krādu dati, lai balstītu savus nākotnes plānus, tās pašas kvalitātes prasības varētu monitorēt. Pacientu organizācijas arī uzsver par vēža pacientiem visbiežāk runā kā par gadījumiem, cipariem statistikā, bet aiz katra cipara ir cilvēks. Zanda Ozola balode, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.